Re, viss ēters ir te! Tagad iedomājamies, kā smaržo novadu garša? Atkarīgs no novada noteikti. Jā, bet es ar vienu aci manī jau ekrānā, ka mūsu kolēģi Ilze ļoti, ļoti smaidīgi šobrīd ir, jo viņi ir tieši devusies, kur šodien šis novadu garšas pasākums arī norisināsies, noslēguma pasākums. Nu tad, Ilze, lūdzu, stāst vairāk. Labrīt, jā, šorīt atrodos Hanzas peronā un arī šogad te varēs gan izjust, gan arī iepazīt un izbaudīt novadu garšu. Uz sarunu esmu aicinājusi divus viesus. Vispirms aprunāšos ar Mārtiņu Cimermani, Latvijas lauku konsultāciju un izglītības centra valdes priekšsēdētāju. Labrīt! Un labrīt. Vispirms jau, Mārtiņa, kāds ir bijis šis aizvadītais gads, kas ir bijis pandēmijas tādā kā zīmē tieši vietējiem ražotājiem? Jāsaka, necerētu aktīvs, necerētu pieaugums arī mūsu konkursā, produktu konkursā. Pagājuši bija 70 produktu, šogad jau pie 170. Tātad tas novērtējums, ko mūsu mazie ražotāji spēja Latvijā radīt, ir fantastisks, un pavāriem bija vakar tiešām ļoti smaga diena, lai to visu novērtētu. Milzīga aktivitāte, milzīgs pieaugums un liels lepnums par to, ka mēs redzam arī tirdzniecības vietās šīs medaļas, ja, kad arī mūsu ražotāji var lepoties ar to, ko viņi ir saražojuši, un tiešām jau ir produkti, kas nonākuši 5 zvaigznes Michelin restorānos pasaulē. Tā kā tas iet arī ārpusē, tas nav tikai Latvijā. Tā kā liels prieks par to. Jā, pandēmijas laiks, manuprāt, arī bija tas brīdis, ka mēs vairāk pievērsāmies pašu audzētiem produktiem. Kāds iemēģināja savu roku gurķu tomātu audzēšanā. Kā ir, cik ļoti mēs tomēr atbalstam savus vietējos ražotājus, gan paši audzējot, gan arī varbūt izvēloties vietējo ražotāju produktus? Milzīgs pieaugums. Mūsu novada garšas katalogā, kur meklēja ražotājs, pat aizno, lai varētu nopirkt 35 tūkstoši apmeklētāji pagājušā gadā, šī gada laikā. Un mēs arī jūtam, ka apmēram par 20% ir pieaugusi patērētāja interese pat aizno iepazīties ar kādu no ražotājiem iegādātos produktus. Tā ka tas ir fantastisks lēciens, fantastisks apjoma pieaugums, jo ļoti daudz arī strādā sausim no mājām, un daudz rīdzinieki varbūt tagad dzīvo laukos, tā nosauksim, un viņi labprāt īpaši ģimenes meklē, kur tad ir kvalitatīvi vietējie produkti, bioloģiski, konvenciāli integrētie, lai varētu pabarot savus bērnus veselīgi, kvalitatīvi. Tā kā par to ir liels prieks, un es redzu aktivitāti. Arī šodien konferencē par to runāsim, kā tad nokļūt vietējos tirgos mūsu ražotājiem un arī varbūt izlausties pasaules tirgos. Un fantastisks atbalsts ir no mūsu pavāriem, jo tas ir tiešām prestiži, kvalitātes novērtējums, ja, ko mēs Latvijā varam saražot un ar ko mēs varam lepoties. Piebilst, ka tik tiešām izvēloties Latvijas produktus, mēs esam tie, kas atbalstam arī mūsu pašu ražotājus, vai ne? Viennozīmīgi. Tā nauda paliek Latvijā, un mēs ar to attīstamies un augam. Un novada garša, protams, nav iedomājama arī bez pavāriem, un šobrīd uz sarunu esmu aicinājusi Svetlanu Riškovu, pavāru kluba prezidenti. Labrīt, Svetlana! Pastāstiet, kas gaidāms pavāru konkursa sakarā? Labrīt! Mums šodien ir divi konkursi no rīta. Tagad jūs redzat Latvijas gada pavārs, pavārs un palīgs, četras virtuves. Ir tie labākie, jo mums bija iepriekšējā atlasa, šoreiz ir tikai četras virtuves līdz ar to. Viņi taisa pilnīgi vegetāros ēdienus, trīs kārtās, un mums ir starptautiskā žūrija, mums ir Lietuva, Igaunija mūsu kaimiņi, un tad ir no Belģijas mūsu treneris, Bukis Dor treneris, kā arī divi Latvijas pavāri, Henriks Erskahards, kas pagājušu gadu aizņēma šo titulu, Latvijas gadu pavāru, un arī Raimunds Zomers visiem zināms. Kā arī mums ir goda žūrija, mums ir valdības cilvēki un arī žurnālists, kurus mēs sagaidām tieši uz pasniegšanu, uz garšošanu. Pēcpusdienā, jā, un šīs konkurss ir Bokius Dor Latvijas atlase, Latvijas gadu pavārs. Tas cilvēks, tā komanda, kura vinnēs šodien, tie brauks uz Eiropas atlasi uz Budapeštu martā. Otrs konkurss mums ir publiskā sektora pavāri, viņi startē komandās. Pavāri šogad ir no skolām. Vakar viņi taisīja sagatavis, viņi taisa lielu skaitu pa 30 porcijām no katra ēdiena, arī 3 ēdiena ēdienkārte. Tur gan nav vegetārais, tur ir ierasta skola ēdienkārte, tā skaitā arī maltā gaļa. Vienkāršie produkti no Latvijas zemniekiem, no tiem, kuri vakar mums bija produktu kvalitātes konkursā pārsvarā. Un viņi gatavo pa 30 porcijām, lai arī skatītāji varētu pagaršot. Gaidam visus šodien! Paldies, Svetlana, par informāciju, kas gaidām gan pavāru konkursa sakarā, gan arī par šo te vērtēšanu. Nu, ko varen garšīgi ir gaidām šī diena pēcpusdiena Hanzas peronā.
Man šķiet, ka Ilzai izdosies kaut ko nogaršot šajā rītā. Tas ir laimīgā, Ilze, ne?